Vārds deputātam Aleksandram Kiršteinam. Cienījamā priekšsēdētājiem, godējamie deputāti, likums ir ļoti labs, vajadzīgs. Man tik pārsteidz, ka te apmēram trešā daļā sēž deputātu no iepriekšējā sasaukuma, kas visu ir darījuši, lai sagrautu gan sugas, gan biotopus. Mums ir pieņemts tagad tāds likums, kas saucās par atviegloto kārtību vēja elektrostaciju būvniecībai 2022. gada 26. septembrī, kur bija tur vairāk, gandrīz 100 priekšlikumi bija. Tādi sakarīgi, lielākā daļa no viņiem tika noraidīti, un visa šī likuma būtība ir iesniegta vienā priekšlikumā, ko iesniedz zemkopības ministrs, un šis priekšlikums skan tā. Likums nosaka atviegloto kārtību 50 megavatu un lielākām elektrostacijām. Tad tie, kas balsoja par šo atviegloto kārtību, par mežu izciršanu, par kaut kādu pilnīgi slimu ideju būvēt mežos vēja parkus, nākiet un izstāstiet, kā jūs aizsargāsiet sugas, kā jūs aizsargāsiet biotopus, asfaltējot ceļus piebraucamos mežos, ierīkojot tur, izvelkot augstsprieguma vai sadales tīklus, betonējot laukumus, kur tiek novietotas metāla un betona konstrukcijas, piegādāti būvmateriāli, pievestas eļļas un degvielas, kravas mašīnas un traktori. Ja kāds saka, ka redziet, tas nebūs mežā, bet tas būs purviņā, kas tur tajā meža vidū atrodas, tad kā jūs tur ar helikopteriem lidosiet? Ja? Vienkārši šī liekulība ir pārsteidzoša. Otrs, kas notiek jūras parkos? Šis likums, ko pieņēma šeit daži balsojoši iepriekšējā Saeimā, viņš paredz vispār samazināt jebkādas vides prasības jūrā, jebkādas analīzes nopietnas, kas notiek ar mikroorganismiem. Kā jūs betonēsiet tur pamatus šiem vējstabiem? Atvieglotā kārtībā. Nākošais. Kāpēc neviens par mazajiem hesiem nerunā? Es te redzu cilvēkus, kuri ir atbalstījuši mazos hesus. Ziniet, kur ir problēma? Latvijas upēs ir vairāk kā 1200 mazo hesu un dažādu dambju. Un problēma ir tā, ka daļa no viņiem pieder politiķiem. Viņi piemēslo Latvijas upes, neko neražo, ražo kaut kādu 1%. Ja? Bet tagad mazāk būs pie lielākām jaudām. Un kalpo tikai šo īpašnieku bezskaunīgai vēlmei uzspļaut sabiedrības lielākās daļas interesē, teiksim, par Latvijas dabu, par viņas saglabāšanu, par visam šīm te skaistām Latvijas ainām. Es vienu piemēru pateikšu. Jūs paši ziniet, kur ir tie politiķi, kuri te nāk un melo, kuri grib iet uz Eiroparlamentu, kuri grib, lai viņus atkal šeit ievēlē. Paņemam Gauju. Lieliska foreļu un ālatu upe. 9 nosēdīķi uzbūvēti, 9 hesi. Kam viņi pieder, paskatieties, jā? Saraksts tiks nopublicēt. Es tagad nevaru nosaukt, jo vēl dažus es nezinu. Ar apbrīnojumu bezskaunību gadu no gada, jā, tiek maksāta nauda par šiem visiem betonu mēsliem. Salacā, kas ir? Papīra fabrikas dambis, jā. Kaut kāds stils, kuram tur priekšā kaut kāds sarūsēs žoks, saimnieks tur prasa kaut kāds 2,5 miljonus, jā. Nekādīgi valsts nevar atrisināt, kā to mēslu nojaukt. Ne tur kaut kas vairs ir, ne tur tā papīra fabrika darbojas, bet upe ir aizprostota. Un beigās pateikšu, Latvija ir vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kas ir likvidējusi 3 lielākās savas lašupes. Aizdambējusi Daugava, kur nedarbojas neviens pacēlājs, kā jau es pieminēju, Gauja, uz kuras ir sacelts, ja, bezjēgā šie te mazie smirdošie hesi, tur vienkārši smird. Ja jūs izcērtiet krūmus ēnainai, straujai upei, likvidējiet krāces, izbagarējiet un iztaisiet viņu taisnu, un pēc tam uztaisiet vēl kaut kādu dambi, kuru tur cila augšā lejā, ja, tad tur ūdens nav nemaz, tad viņš tur ir augšā, tur viss ir nosprādzis. Nu, piedodiet, kādas sugas, kādi biotopi, un es domāju, ka šeit būs jāpapildina, es aicinu iesniegt priekšlikumus, ja. Bet nojaukt visus šos vairāk kā 1000 šķēršļus, publicēt visu politiķu uzvārdus, kas tur ir iejaukti un kas bremzē šo te procesu. Jā. Un pēdējais, jebkurā gadījumā mums ir jāizliedz izcirst mežus Latvijā. Nu, tā taču pilnīgi slimība. Jā. Kaut kādiem iztirgojiem ārzemniekiem, kuri te nāks ar saviem vēja parkiem un betonēs ceļus un
un taisīs mums elektrību. Ja? Lai gan mēs varam saražot 3 megavatus pie Latvijas 3 gigavatus. Mūsu jaudas ir elektroenerģijas. Un Latvijai vajag 1 gigavatu pašlaik. Un nāks kaut kādi, saprotiet, labdari un būvēs mums vēl pa 6 gigavatiem kaut kādus brīnumainus parkus jūrā un mežā. Ja? Paldies!